Tā kā ejam tālāk, nākošā ir arī burvīga persona. Šobrīd mēs jau te bišķi ņekvējam, bet centīsimies visu paspēt. Tā ir meitene, jauna, arī nokuldīgas, ar fantastisku vispār tādu... Nu, viņai tāda laba visās nozīmēs. Nu, tā, ka pat nav kur piesieties. Nu, zini, kā cikreiz cilvēkam, nu, pat it kā viss labi, bet tur tādas vājās vietas. Un viņai pat liekas, ka pat nav tādu vājo vietu, tāda fenomenāla personība, interesanta. Un tā ir Evita Tīdenāne, viņa ir arī tradicionāla biznesa pārstāve, viņa ir savas uzņēmums. Un viņas tēma un šodien būs biznesa kā misija. Un arī viņa stāstīs par savu pieredzi, ja? Evitiņa, paldies, un arī paldies visiem Evitai, ka viņa palīdzēja organizēt šo pasākumu. Sveiciens visiem! Man arī ir bail. Uzstāšanās viena no manām fobijām, bet mēs šodien saprat, ka pēc statistikas es iekļaujos tajos 90%. Tā kā... Man īstenībā ļoti liels prieks, ka šis pasākums noteikti šeit manā dzimtajā pilsētā un kad jūs esat šajā nu, tik kuklā skaitā un visi cilvēki ir tik pozitīvi un smaidoši un man liekas, ka tā enerģētika, ko mēs šodien esam atnesuši uz Kuldīvu, kad tas, nu, tas ir super vienkārši, kad mēs varam šeit pulcēties. Un, jā, mans stāsts bizneskā misija. Jā, nu, principā, es biju ļoti aktīvs bērns. Es ļoti, nu, teiksim, saucu kādreiz savā laikā sev par visurgājēju. Tāpēc, kad man patika viss, es sportoju un iesaistījos visās iespējamajās aktivitātēs, kuras varēju iesaistīties. Un es atceros, ka es bērnībā gribēju kļūt vienlaicīgi strādāt divās profesijās. Es gribēju būt dziedātāji un es gribēju būt pavārs. Nu, lūk, es domāju, nu, pa dienu es gatavoju šeit, un tad vakarā es dziedāšu un uzstāšos. Un kāpēc gan ne? Un tā arī īstenībā dzīvē sanācis, kad es, nu, teiksim, nespēju nosēdēt vienā vietā ilgu laiku. Nu, es esmu tāds nemiera gariņš un... Es pastrādu, nu, izstudēju, izmācījos, tad es sāku strādāt nu, tādā normālā darbā, kā jau visi vecāki kādreiz tajos laikos vēlējās, lai bērniem ir izglītība un normāls darbs, un man tā arī bija. Bet nu, es sapratu to, ka gads, divi, tad bija mans limits, nu, man apnika vienkārši. Es meklēju kaut ko jaunu. Un tā nu gadījās, ka mēs ar ģimeni pārcēlāmies atpakaļ uz Kuldīgu no Rīgas un dzīvi piespēju uzsākt savu biznesu. Un tā kā man dzīvē es smējos, man padodās visu, ko es daru. tad es arī, nu teiksim, tā savu zināšanu sāku pielietot privātajā biznesā. Un pamazām tas biznesa man attīstījās, un jau 7 gadus man ir savs mazais biznesis. Ne tā nav liela nekāda korporācija, tas ir mans mazais biznesis, kur strādāju es un vēl viens cilvēks. Nu, un, bet es kaut kādā brīdī, es, protams, sapratu to, ka man kaut kas pietrūkst. Un kad atkal it kā man ir dažādi projekti, man ir interesē, ir mainās kaut kas tajā dzīvē, un viss tā kā notiek, bet nu, kaut kas trūkst. Un tas bija tas 30 gadus liekas, kad es sapratu, ka reāli es nerealizējos līdz galā. Man arī tajā brīdī iestājās šosmīgi tādā, nu, tāda krīze. Es viņu jau nosaucu par 30 gadnieku krīzi, kad es saprotu to, ka dzīve iet uz priekšu, man it kā viss ir, bet man kaut kā pietrūkst. Un es tajā laikā arī uzsāku tādu diskusiju ar Dievu, pa laikam arī parunājos, un es vienā brīdī izdomāju, kāpēc man nepaprasīt, lai man, nu teiksim, atsūta kaut kādu lietu, ko es varētu darīt, nu, tā kā priekš citiem. Nu, teiksim, sirds lietu, kas man būtu, nu, kā tāds gandarījums, kad es tiešām esmu, nu, savā dzīvē, nu, es sevis kaut ko atstājusi. Kad tas nav tikai plika naudas pelnīšana, nu, lai varētu pabrot savu ģimeni, nezinu, nedraukt ceļojumā, nu, kā jau visiem. Nu, lūk, un tad ar mani, nu, teiksim, notika tāda lieta, ka, protams,
kā daudziem no mums sabruka veselību. Un nu, es, ka tā bija zīme. Un tas bija tas kaut kāds tas ceļa sākums, kad bet vienā brīdī sapratu to, kad, ka tas ir tas mans ceļš. Jo tad, kad tev nav veselības, un tajā brīdī, kad tu stāvi un tev pazūdas pamats, nu, pats galvenais, tas, kas tev dzīvē ir, tad tu vairs nepa ko citu nedomā. Nu, tev vairs neinteresē ne tavs biznesa, nekas cits, tev interesē tikai tas, kā justies nu, atkal normāli un kā atgriezt sevi tajā nu, homeostāzes stāvoklī, ja, kad viss ir kārtībā. Es apsolīju sev, un es apsolīju tur augšā, kad es neklaišu tik ilgi, kamēr nu, es atradīšu kaut ko, kā es varu sev palīdzēt. Mans problēmas, jūs jau tur apakšā redzat, tādas problēmas ir mans. Vilns būs vēlāk. Bet, nu, principā, tas bija, es uzskatu, ka tas ir tas ceļš, ko es izgāju, līdz es nonācu uz tajai savai misijai. Ja? Kad es sapratu to, kad tikai izejot, nu, tā kā izlaižot caur sevi, nu, visas tās problēmas, visas tās sāpes, visos drausmīgos, nu, psiholoģiskos, emocionālos pārdzīvojumus, nu, kad tu spēji, tikai tad tu spēji izprast cits cilvēks, kas ir nonākuši tādā situācijā. Un tādā veidā pie manas atnāca šīta lieta caur Juri. Caur īstenībā mēs iepazināmies ar Juri internetā. Esmu šī laikma cilvēks, un, protams, ka es to palīdzīju pirmā, nu, teiksim, ka es sapratu, ka tradicionālā medzīme nekādī nevar palīdzēt, kad es vienkārši iegāju Google un sāku meklēt. Un tā es arī nonācu līdz satikšanai ar Juri. Un tā sākās mans ceļš pie manas veselības, un nu, jau tas ceļš caur mani, nu, teiksim, es ceru un es zinu un ticu, ka ir palīdzējusi jau vairākiem cilvēkiem, un noteikti tā cilvēka būs vēl daudz, un es uzskatu, ka tas ir tas mans trūkstošais puzles gabaliņš, kas man, nu, tā kā ļauj realizēties. Tādā izpratnē, nu, ka to var nosaukt arī jau varbūt kā misiju, Nu, teiksim, kad tu spēji, nu, tā kā gūt mandarīnu arī no tās lietas, ko tu dari. Un, kad tu tiešām tici līdz galam, nu, ka, teiksim, ka tas, ko tu dari, ir patiešām tā labā lieta, un ka tas ir tavs. Nu, lūk, un jā, man ir arī pieredze. Man pieredze, nu, teiksim, vairākas laistās tiešām izejot un izlaižot caur sevi, nonācu līdz citiem cilvēkiem ar tādām pašām problēmām, ja Jurits, Jā, un tad es ieliku vien tādu mazu citātu. Nelasīšu, bet principā mūsu dzīvē ir divas svarīgas dienas. Tā kā es katram novēlu to otro dienu satikt savā dzīvē. Un mēs ejam tālāk. Juri, jā, paldies. Ir 1800 ādas slimību diagnozes, bet īstenībā tikai daži no tām saistīts ar ādu. Un līdz šim, nu, teiksim, kamēr pat nebija ar to tik dzīvi saspārsies, es, protams, domāju, ka vainīga ir mana āda. Nu, ka tā bija tā mana problēma, ka mana āda ir vainīga, ka tāda viņa ir, un tu neko nevar darīt. Nu, tas bija tā, ko kā to pasniedz man ārsti. Un īstenībā, protams, kad vienkārši tavs organisms ar tevi runā. Un ādas slimnieki ir laimīgi cilvēki. To es nesen dzirdēju, man ļoti patīk šī frāze, jo Īstenībā ādas slimniekiem organisms ļoti uzskatāmā veidā pastāsta kaut kas no kārtībā. Ja citiem, teiksim, veidojās nu, kaut kādas problēmas iekšpusē, tad tie, kam ir ādas problēmas, tad organisms signalizē uzreiz, kad ir pa daudz un kad ir kaut kas jāsāk darīt lietas labā. Tāpēc mīļai, kam ir ādas problēmas, esiet priecīgi, kad organisms ar jums runā. Vienkārši jāmāk ir pareizi tās zīmes iztūkot, kas notiek. Un, jā, tā jau ir tā. Ja, teiksim, pēc teorijas tā homeotoksikozes otrā stadija, nu, kad organisms vienkārši netiek galā, pats nevar nespēj attīrīties. Un, nu, tad, ja tā ir otrā stadija, tad, nu, sestā stadija, tad jau ir, nu, teiksim, sāk veidoties audzēji. Principā, tad, nu, tas pa vidu ir tas ceļš, kā mēs nonākam līdz, nu, teiksim, onkoloģijai. Nu, lūk, un tālāk jau pie piemēriem pārstāk svarīgi, ja? Es gribēju sākt ar ļoti, nu, teiksim, sev tādu stāstu tuvu un ļoti, nu, dzīvi
dziļi izdzīvotu. Tā ir mana mamma. Cilvēks, kuram, teiksim, pēc smagiem arī dzīves pārdzīvojumiem, pēc šķiršanās, radās ādas problēmas. Mums tas ģimene, acīm redzot. Un 8 gadus man mamma nomocījās ar diagnozi, kas ir rozācija. Cilvēks, nu, kas strādā veikalā, ikdienā ar cilvēkiem ir jāstrādā, un, protams, kā sievietei, tas bija, nu, teiksim, protams, viņa to neizrādīja, bet tas bija ļoti dzīvi, nu, teiksim, pārdzīvojumi par to, nu, teiksim, kā viņa izskatās un ko par viņu domā, jo mazpilsētās cilvēkiem, īstenībā, diemžēl, ir ļoti svarīgi, ko par viņiem citi domā, un, nu, lūk, un tā tas, teiksim, virzījās, tas, protams, mēs izbraukājām dermatologus Rīgas labākos un viss, ko viņai varēja ieteikt, ir lāzeris ik pa laikam, nu, teiksim, un antibiotika kurs divreiz gadā. Protams, antibiotika kurs laikā uzlaboja situāciju, bet, nu, pēc tam atkal viss bija slikti. Var redzēt, ka tādas tā kā milzu sāpīgas tādas pumpas un ādas lobīšanās ļoti, nu, teiksim, visu laiku nepārtraukti. Un pēc tagad diezgan tomēr gara ceļa, pēc kola vadas, kas bija iziet maijā, tad principā tā problēma ir atrisināta. Un, nu, man tas, protams, dzīvi emocionāls pašai pārdzīvojums, ja? Un, protams, kā tas palielināja to ticību tiem produktiem. Nu, teiksim, kad es redzu, ka es varu palīdzēt saviem tuvākajiem cilvēkiem atgūt savu dzīvi, nu, tā tiešā veidā. Tad, nu, protams, ka tas ir ļoti, ļoti, ļoti liels priecības notikums mūsu ģimenē, un cilvēks beidzot pēc tik daudziem gadiem var nelikt biezu kosmētikas kārtu un neslēpties aiz tā visa, ka var normāli staigāt un normāli arī izskatīties. Tā kā man ļoti liels prieks padalīties ar šo rezultātu jums, un es noteikti padalīšos pēc tam arī publiski, jo man liekas, ka tas ir tas, ko mēs nesam. Tas ir tas cerības starīņš, ka tu neesi tāds viens un ka to var atrisināt. Nu, ka tas ir tikai tāds stāvoklis organismā, ka tu vari palīdzēt un ka to var atrisināt. Un šis bija 9 mēnešu projekts, tas nebija ātri, jo, protams, vecāks cilvēks, jo ilgāks ir šis atvesaļošanās process, bet nu, tas rezultāts ir tā kā ļoti liels prieks. Un pārslēdz vēl pēdējo slaidu. Tās mēs pirms pusotra gada. Pirmais attāls ir uzņēmts dermatoloģijas stacionārā Rīgā. Un tas ir, principā, tas ir visbriesmīgākais uzliesmojums ar ādas problēmām, kāds man bija bijis. Un tas bija arī brīdis, kad es vēl atrādoties slimnīcā atradu Juri un sāku savu ceļu. Bet nu, tas bija brīdis, kad es tiešām sapratu, ka tradicionālā medicīna man nevar piedāvāt principā neko, jo man tāda ir izlaida no slimnīcas ārā ar tekstu, ka, nu, psoriāzes slimniekiem ir labi iet salsūdenī peldēties aprīlī, tas bija. Un nu, tālūk, tā tas mans ceļš sākās, un tā otra bilde ir uzņemta īstenībā pēc 2 mēnešiem. Man ļoti ātri, nu, teiksim, produkts man momentā nostrādāja, bet man arī bija tas viens cilvēks jau arī minēja to, ka es atnācu gatava, es biju atvērta, es ieraudzīju koncepciju, izlasīju mājaslapā, man vispār nebija nekādi jautājumi. Es vienkārši teicu, es to darīšu, tas ir man, nu, es to meklēju, tā kā, protams, ka cilvēki ir ļoti dažādi, ir neticīgie, ir šaubīgie, ir tādi, kas, nu, teiksim, grib tikai paskatīties vai kaut ko bišķiņu pamēģināt. Un, protams, ka mēs katrs esam savādāk un mēs esam dzīvē vīlušies un mēs esam daudz ko redzējuši un teiksim, piedzīvojuši, tāpēc katru cilvēku mēģina pieņemt tāds, kāds viņš ir. Un, protams, parādīt ar piemēriem un parādīt ar, nu, teiksim, tām savām zināšanām, kad, nu, nekas nav neiespējams. Tā kā visiem novēli nest tālāk un runāt un stāstīt un nebaidīties dalīties ar tiem piemēriem, jo šie tu stāsti, arī ko mēs šodien stāstam, man liekas, katrs stāsts unikāls, fantastisks, vienreizējs un ir pelnījis, lai to pastāstītu, lai tas tiktu izstāstīts un aiznes tālāk, jo varbūt tas viens cilvēks, kurš to gaida, šo tu stāstu,
kad viņš nu, kaut kādā mirklī to ieraudzīs, jā, un kad tas viņam būs tas klikšķis, kad jā, tas ir man. Nu, ka tu man uzrunāji ar to savu personīgo stāstu, jo tikai tā tie cilvēki arī pie mums atrod un pie mums atnāk, man liekas. Labi, lai mums skaista diena!